Tiesā pulcējušies daudz mediju pārstāvju, arī jurisprudences studenti. Notikumi kādā pagājušā gada maija novakarē plaši apspriesti nevien šeit, bet arī publiski, jo policija sākumā lietu izbeidza. Ar zilumiem pārklātu un piepampušu seju Līvais Amarēns stiep par to, kā viņu piekāvis nepazīstams ierēbis jaunietis. Pēc īsas sarunas svešinieks sapratis, ka Līvais dzīvo netradicionālās attiecībās un uzbrucis. Prokuratūra lietu atjaunoja un apsaudzēto sāka tiesāt par huligānismu. Šodien nolasīts spriedums pirmajā instancē. Tiesnesis lēmis, ka apsūdzētais jāiztur turpat tiesas zālē. Kamēr spriedums nav stājies spēkā, apcietinājums ir tikai drošības līdzeklis. Apsūdzēt vienmēr var. Mēs izlemsim. Bez komentāriju. Bet jūs tā kā nožēlojat to rīcību vai nē? Prokurors prasīja piespriest brīvības atņemšanu uz 2 gadiem. Faktiski apsūdzētājs pēc būtības nolasot apsūdzību, viņš nedzina savu vainu. Un sanāk, ja viņš nedzina savu vainu, tad viņam nav neviena atbildība mīkstinoša apstākļa. Ja viņš savu vainu būtu atzinis, prokurors prasītu maigāku sodu. Kāpēc piespriesti tieši 7 mēneši? Tiesnesim tas būs jāpamato pilnajā spriedumā, kas vēl nav pieejams. Cietušie vēl prasīja no Kaušļa piedzīt morālo zaudējumu. Piekautais Līvais Amarēns prasīja 10 000 eiro. Tiesa lēma, ka viņam pienākas 2 500 eiro, otrajam cietušajam 2 000 eiro. Viņš pēc tam mēģināja tur atvainoties. Es neuzskatu, ka tas ir no sirds. Pirms šīs tiesas sēdes viņš tur bija teicis, ka nu, es atvainojos, jo es nedomāju, ka tas tik tālu aizies. Nu, viņš par sevi nedomāja, ka tas tik tālu aizies, ka būs tiesa, ka būs kaut kāds tur sods. Tas sods, manuprāt, ir pietiekami bargs, lai arī, teiksim tā, kalpotu par signālu sabiedrībai kopumā. Es arī ceru, ka tas iedrošinās arī citus cietušos šādos noziegumos nebaidīties un ziņot policijai. Vai Daugavpilī nolasīto spriedumu pārsūdzēs, gan prokuratūra, gan apsūdzētā pārstāve vēl nav izlēmuši. Tas būs atkarīgs no pilnajā spriedumā paustā. Dīnija Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.